Tadīties jau nav aizliegts. Nu, nē. Bišku pa ilgu bija nesanāca paņemt to kravu aizmirst ilgu ķeksīt. Man nācās palikt apakaļ pabraukt, lai es varu paņemt to kravu. Gadās. Jā, viņš brauca, es jau uz viņu uzspiedu, bet es aizmirst tur ķeksīt vienkārši ilgu. Tā visi čotka. Es dinārījums vakar par smieklu laikmēm bija. Oi, mēs tur sākām pa olām runāt pa visu šito te sūdu, bļiņ. Mareks pašā vaļā beigās aizskrēja, ieskrēja šitas te... Marčello. Ja tā sāk zviegt, dēļ viņa visi sāka zviegt. Ja viņam sāka smieklu laikmē, tad ir... A, ko darīt, a, ko darīt, tas ir vismaz jautrība. Jā, tā kā mierīgi vajag es vēlāk. Atsēties agrāk, izpaļ, katru dienu Discordā bariem sēdējām, bļiet. Jā. Tad izpaļ reti. Nu, tagad reti. Švaki. Reti tikpat labi kā rati, bļiet. Man ir rati brauc tik reti, bļi. Un tik plati. Man rekordings iet. Es pagaidu. Tā, es plati dirsā mati pats pa grāvim ņemos. Tu, bļiet, sasvītušās olas samainīt. Tas vanskar olas nomainīt, bļi. Ui, bļi, nesāc ākā šito, tāpēc, kad es pirmais biju. Kaut kur es neatceru. Aiza izpist dirsu trubā. Aiza izpist dirsu trubā. Vēl kaut ko gudrāku varēja patēt. Čigāns. Izmasē ar kāju padus. Un ko vēl? Bļiet, iebās kājas pirkstu bļānu sāna. Jā, jā! Tu ļauj vajag cilvēkam būt, kurš ļodzās. Nu, kas tu nevari vēl? Lokanam, jā, lokanam ļogans. Tagad sāksies līdz visiem akaus smieklu dava, bļaļ. Nē, man kravu jāved, es nevaru smieties. Edža, beidz smieties, ir bio, mai. Uzmāc ānus galvā, bļa. Man nav tā kā jums apgāžas krava uzspied tur, kas tur bija jāspiež. Es septi. Nā, man tada nav, man jāapgāžas, tad čau rāsmu. Atpūstējam. Tad izdies spēle un sāc pa jaunu visu labi. Nē, es kad es singlā spēlēju, tagad man multiplayerā ir ieslēgts, bet viens negrib vienoties klāt. Kā es darīju, es braucu, es kaut kur apgāzos, man taču auto sevis arī pa laikam nostrādā. Un es apgāžos un es pa fiksu ārā no spēles izēju pa taisno. Tā diena jau, un kurā vietā autosēvs nostrādāja, tajā vietā parādos. Labi, ka nav tā, ka tu, bļiet, gadrīz pie finiša apgāzies un pizdēts atkal, bļiet, paņem autosēvu un to, bļiet, no sākuma jāsāk no paša starta. Ui, nerunā, kādi mums joki bija spintā ērā. 50 litrs aļarkas 42. Labi, tas tikai pielēs mašīnu pasildīt 5 minūtes un pizdēts. Elveģā, nevajag, ir cilvēki, kas spēlē. Ir arī vēl viens cilvēks, kas spēlē, ar kurām nav. Tur ir ilgi jāmācās, lai tu vari ar kāju paspēlēt. Es pat tādus divus esmu. Tā, ka, bļēdzi, es atceros, tur es biju viens šķiras, kas CSGO spēlē ar kājām. Jā, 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 tas ir tas droši vien tas pas. Un ir vēl viens, kas Eurotraku spēlē. Bļēdzi, spēlē labāk nekā kaut profī. Nu, bet nu satrunējās. Ir vēl viens, kas spēlē Eurotraku. Blē, nabaks, nu...
Nezinu, vai nu, viņš bija iesācējis vai kas, viņš nevarēja noparkoties uz aizmuguri. Mot kas ir? Nabagi pat tie cilvēki ir. Bet nu redzi, viņi satrenējās, viņi iet uz tām skolām, kur trenējās. Un satrenējās. Un šo. Es tagad arī nevaru pierast tā kā pie stūras. Tāpēc, ka šitai nevalk nekur projām. Šitai bija problēma ar pedāļiem. Es to apgāju, to sistēmu. Vienīgais, ot, kad tu spied gāzi, viņš tā kā brīžiem, bļin, iegļu, ko kā, nu, neuzspied. Spied gāzi, nespiežas gāzi. Nē. Nē. Spiežas bremze, bļin. Nē, nē, ne jau tas. Spiežot bremze, bļin, brauc uz priekšu, bļin. A, šitā ir. A, šitā ir. Tā, ka tu ir pielies pa jaunu stūri, kamēr viņš nav nopiksojis, ka tu esi pieslēdz otru. Kāda to stūra ir, Dinār? Zonda trade, zonda trade. Paskaties pie foto. Un kas tas ir un firma kāda? Trace. Trace. Kači kaut kāds no names, kurš net huizin kas ir, ja? Nē, huligān zin. Eltronics bija tādi pati stūri, tikai tā var bija zaļā krāsā pogas. Roči, kaut kāda spēlmantiņa. Blē, tu nedirs. Nu, tā izklausās. Jā, tu dirsies ir daudz malku cepīs. Kā, ot... O, sākās! Viss sākās! Tūlīt būs! Dinār, klausies, laba stūra, zini, kam ir? Marcello. Man ir laba stūra. Nu, arī Regulus ir jogam. Bet, nu, labi, tagad mēs sāksim strīdēties. Nē, es vienkārši pasaku, viņam ir normāla stūra, uz tevi ir spēļmantiņa. Man nav spēlmantiņa, tu, brēd. Iesācāju stūra. Man agrāk bija, ka es stūru nopriku, man viņš tā te akme, brēd. Nu, tas jau arī miškas te pēdējā. Kā pagriezt stūru, tad tev mašina, brēd. Es lūdzu, brēd. 90, cik viņam tie grādi, brēd, ir reskapri pagriezt. Kā es reiz vēl konvojos braucā, panāju nieko, brēd. Brēd, tu... Ko iekšlā neiepis pakaļās, es stūru stāku uz muti, brēd. Aizēm, baigi, ņēļam, tur baigi jāredulējumā. Pirmā stūra bija, kam tikai liecās kaut kā, cik tur bija. Nē. 130 grādu senti. Jā, 120, lai es viņu pat bija. Jā. Mani 128, ja es nemaldos, es arī salīdzināju ar pārējām. Man bija kanions. Ui, tu to huligānu biji redzējis tādu mazu spēlu stūra. Arī spēļu mutiņu. Tā švītāji vismaz ir ko paragot. Tā ir es ne, Dinār. Labi, ka var paragulēt. Dinār. Ir kaut kas? Nu? Tev ir GTA ielādēts? Nē. Nu, hujām. Nē, es. Es vēl kāju, es krāju naudu priekš SSD diska ar ramu iekšā, kurš ātrāk signālu sagramo. Varētu, brīdzi. Pie Marcello pievienoties, mēs tur varētu, bļe, četartā hujā rīties, bļe. O, veģa, bļe. Tā kā mēs te pēdējais gangsteri bijām, bļe. Eba, bļe, ka mēs to ventim laikājot. Cik tur tur ir? Tikai nemanīst. Es jums nečau. Ap, šitā noliet soķi. Bliet, varbūt episki, ka ETS varētu, bliet, pievrot pie kaut kādā multiplayerā, pie čaļa nolē no viņam, bliet, saļarku. Ja mēs šeit ir kromē baļķis, pulsā no mūras pieeš, bliet, bāku izsakšo, nahuj. Nu, pēc tam sāk brok, bliet, bija pilna bāka, bliet, tūkša palika. Ā, huligān, tu mēģināji jauno maņiku? Kroči, baigais joks, promoldā stūra, bļēt, es nevaru pagriezt stūri, ka ja brauc ar maņku pie 90, a ja tu brauc 70, 80, tad vēl tā tu vari pagriezt stūrā, tā, bļēt. No maļā viņas norimas. Kā saka, jaunā maņka nav jaunā maņka vairs, jo?
A man bija amerikāņā, kā mēs tam ar šādu stūri braucām. Bļa. Kaut kas nogriezās, ko viņš bija apgleznojis. Es apgleznoju, ka Windows un bļa, man pazuda profils. Es jau man bija 30 stūks, tika nopelnītas jau tajā laikā. Visas štati bija vēl pa jaunu jābrauc. Visas pilsētas bija. Gods 9. līmenis, man liekas, tagad. Mums dināram vietas nav priekš GTA 86 GB. Tu, bļe, pimpīti, ja tu nezini, tā daistais. Bet tev taču bija GTA. Tā ka es pārkačāju datoru, joptējumai. Es tik pārkačāju datoru, tāpēc arī itā. Nu, uzkačāju, jā, lieli musīši tagad. Bļe, Marek, tu zaie bala, bļe. Kas tev ir, bļēc? Ko es tev pats, kāpēc reiz ir jālamājas? Elena, tā izdarīja. Uzskačāja lielāks solis palika. Tu zaiebala, bļēc! Neatgādini to, ko vakar pateica otrs Mare. Nu, tas jau bija vakar, šodien ir cita diena. Šodien ir cita solis. Jā. Šodien ir pumpaina solis, pumpo. Spalēts. Vakar bija gludās, bļe. Skūtās un gludās un ievaskotās. Kada monkijs jau sākās. Es negribu, tur ir trīs spēles vēdām. Bet es drakbuks arī gļuko, nāku. Es nezinu, es vēru caur... Trīs kraus bija aizietas, arī man nāku neieskaitīja. Pēc tam, bļēt, kaut kādā nākamajā dienā, bļēt, paskatos, bļēt, kaut 5 km tik nobraukt. Ieskaitīja 5 km, nekas tu prīs. 600, nāku, ieskaitīja 5 tikai. Jā, tas gļuks es. Tāpēc es arī varu caur trabuku, vai nu aerotraku vaļā, vai nu trakeru. Tad viss strādā. Nē, ir brīžiem jā, ka nogļuku. Es arī nobraucu štuku, suka, un šitas, bļē, man pimps neieskaiti. Kādu markieri tu varu vaļā? Bļēd, ja tu neesi... Ja tu esi tik tups, izmazgā vai iztīrsa... Tā Marčela... Fū, man ir Marčela. Marek, tu redzēji, ka man vidzikus YouTube'ā, kur es reportus būs taisīs? Jā, kur tevi apgāz atpakaļ, jā, tos redz. Nē, tas ir cits. Tas ir no Laura. Divi. Kādi no Laura? Viens no Laura, ko viņš pats iemeta iekšā. Mēs vakar izskaidrojām, ka tur bija... Čalis bija adekvāts cilvēks, tas Škodu, kas brauca. Un tas viens aizgāja uz apgonu, aiz dzelzceļa, kur es šodien arī braucu, kur man gan izdarīt. Tu vispār zini, par ko runa iet vispār, bļēj? Es zinu pa tiem video. Pagaidi. Pa mani video, nevis pa taviem, ir dauni, bļēj. Es Marekam prasu, viņš redzēja manis video YouTube, kur strepotus uztaisīt. Tu, bļēj, sāc pa saviem video runāt. Ne jau pa manējo, tu! Apsi tā. Pa kā tu tā, bļēj? Viņš jau teica tikko, bļēt, tur, kur mani cipa apgāza atpakaļ, bļēt. Tas ir tas! Tas ir tas vēl viens video, paskaties. Bļēt, es tur vispār viens pats braucu, nahu, jūs tur vispār, bļēt, neeksistēt, nahu. Oiii! Es nezinu, pa kādiem tu runā, bļēt. Pa taviem video vispār neskatās. Jā, boli. Lauris tur iemet vēstu rokas piedzilē, vai es dāvnie, ka huizdzinās dzelzceļa, bļēt. Bļēt, kāds sakars vispār, nahu. Pati nepakaļ un paklausies, ko mēs sākumā pateicām. Kāds sakas vispār Glaurim, bļē, ja jūs tur vispār nebijāt, bļē? Vakardien! Es atcerās kaut ko citu. Nē, vakardien! Es domāju, ka tu runā par to vakardienas video, ko tu, Marek, kā tu... Vakardienas vakars vispār strādāja, nahu, man neinteresējos, kas vakar bija. Reiku vakar... Es runāju pa saviem video. Es tos redzēju, jā. Tos es redzēju. Un vakardien... Es Marekam prasīju nevis tev, bļē.
Ble, nu jūs arī afigi. Tu sāc runāt, ble, pa saviem kaut kādiem vakardienas video, ble. Tev viss normāli. Es tev, ble, nav nekas normāli. Labi, es bišķi atslakšos. Man vajag saslēgties tā citur bišķi tā. Kurš tas čībis tav, kā lētiņa pakaļ? Bļā, un man arī tur jānodod. Ai, ka tu bija! Čalis varēja apbraukt līkumu un tad noparkoties. Vai jau ņemam, vai jau lumā! Čo ti gribi? Vakar es ieraudzīju Instagramā Laura video. Es šodien pa to pusi arī braucu, to arī braucu, tur, kur tas tilts sākās augšā. Un es... Laura brauca Skoda, kaut kāds čurbans. Viņi tur kaut ko sarakstījās, ka Lauri uzmet uz sāniem, tāpēc, ka tas daunis priekšā nolagoja vai nospied kviku. Lauris apgāzās un Skoda iepisa Laurim pakaļā, Laurs apgāzās uz ripaļiem. Nu, pizdā nākuj, blēt. Kam podz, blēt.